Pie riepu servisiem veidojas rindas, šur tur pieraksts aizņemts jau vairākas nedēļas uz priekšu. Cilvēks teica mainīt vasaras riepas pret ziemas. Ažiotāža pirms sezonas kā parasti ir ļoti liela. Šogad ļoti liels riepu deficīts ir valstī. Un mums krājumi lieli. Cilvēki brauc, riepas maina laicīgi šogad, daudz laicīgāk varbūt pat nekā pagājušajā gadā. Ja, ņemot vērā, ka sniegs vēl nav uzsnidzis. Silvija šogad beidzot iegādājusies savu sapņu auto un šobrīd to aprīko ar ziemas riepām. Šī bija mana sapņu mašīna un pavasaries ar viņa varēju atradu un iegādājos. Ilgi meklējāt? Nu, principā 10 gadus. Man patīk kupējas, kaut arī to uzskata par egoista auto. Nocīm redzot, es esmu egoiste, nu, jauda. Tas arī bija tas noteicošais. Silvijai savam jaunajam spēkratam šorudien nācās iegādāties jaunas ziemas riepas. Viņa atzīst, ka viņai nesot nekādu izpratni par to, kādas riepas būtu labākās. Palūdzu konsultāciju. Man pajautāja, kur es vairāk braucu, par Rīgu vai tieši pa pilsētu vai uz trases. Es vairāk pa trasi braucu. Man ieteica, un tā es arī izvēlējos. Tikmēr Jānis pirms ziemas riepu iegādes pats pirms tam visu rūpīgi izpētījis internetā, iepazīstoties ar dažādiem riepu testiem, meklējot labāko cenas un kvalitātes attiecību. Nēju prēmijumā, bet es kaut ko pa vidu nemetos, kā saka, lētākajā galā arī. Un man principā ir apmēram 2-3 firmas, pie kurām es turos. Eksperti aicina autovadītājs nekavēties ar riepu maiņu, negaidot līdz 1. Sniegam vai 1. Decembrim. Runājot par riepu izvēli, tās ir jāizvēlas ņemot vērā savus braukšanas paradumus. Ja ikdienā jābrauc laukrajonos pa grāns ceļiem, tad visticamāk prātīgākais uzlikt riepas ar radzēm. Ja mēs dzīvojam pilsētā un lielākoties braucam pa vairāk vai mazāk notīrītām ielām, tad mūsu laika apstākļiem visdrīzākais piemērotākā un tā drošākā varētu būt šī skandināva tipa ziemas riepa, jeb šo frikcijas riepa, kas ir bez radzēm, bet ar tādu diezgan mīkstu protektoru, daudz lamelēm, tad tiem iegriezumiem protektora un tā tālāk, kas tā kā nodrošina arī pietiekami ok satķeri uz ledus un ir ļoti labā arī tādos kārtīgos ziemas apstākļos. Ja ar auto ziemā pārvietojas tikai un vienīgi pilsētas apstākļos, kur ir zināms, ka ceļi vienmēr būs notīrīti, tad var izvēlēties Eiropas tipa ziemas riepas. Drusiņš cietāka, ar stingrāku tā riepa ir, tas gumijas sastāvs drusiņš savādāks, arī protektora zīmējums parasti ir drusiņš savādāks. Un tā riepa, ja kal savukārt tas pozitīvais, tas pluss ir tāds, ka nu, tādā laikā kā tagad, piemēram, tāds noteikti garantēs labāk saķer ar ceļu. Mitros, tādos vēsos mitros apstākļos šī riepa no visām ziemas riepām visdrīzākais nodrošinās vislabāko, drošāko pārvietošanos. Ja? Bet nu, jārēķinās ar to, ka ja uznāk kaut kāda kārtīgāka ziema un dziļāks sniegs, tad tā riepa varētu nebūt tik efektīva. Jānis Vanks atgādina, ka ziemā nevajag braukt ar visas zonas riepām, kuras nav marķētas ar kalnu un sniegpārsniņas simbolu. Šādas riepas nav piemērotas Latvijas ziemām un no nākamā gada beigām ar tādām vairs nebūs ļauts piedalīties ceļu satiksmē. Ulds Birziņš, Denis Benka, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.